labi, tu vari pateikt, kas tas ir, kas te notiek? Tur sterilos apstākļos uz mākslīgas barotnes tiek audzēti augi. Nu, tie ir dažādi augi, redzami. Pamatā. Sietē, piemēram. Nu, tās, piemēram, ir gerberes. Tātad tie paņemti ļoti mazi audu gabaliņi, apmēram kādi 0,3-0,5 mm tiek uzlikts uz sterilos apstākļos uz sterilas barotnes un šādā veidā izaudzē veselu atkal augu no pilnīgi audu gabaliņiem. Tas jau. Kas tas ir, kas šī ir masa, kurā viņi atrodas patreiz? Nu, tas ir barības elementi un tas ir tāda želē veida masa, kā pamatā ir agars. Agars tas ir? Kaut kas želatīnu veidīgs, jā? Ja? Viņi iegūst no jūras aģiem. Tas bija gerberis? Un šeit arī gerberis? Jā, tur apakšā var apstīties, tur orhidejas, piemēram, tulpes. Un tās ir tulpes, jā. Šīs te ir tulpes, jā? Jā, jā. Arī no sīpola nelieliem augu gabaliņiem. Izolēju tos gabaliņus un pēc tam gaidu, kamēr izaugs vesels augs, mēģina visādas barotnes atstāvus. Blakus orhidejas, piemēram. Šīs te? Jā, jā. Tie orhidejas. Tā ir uzraudzīt. Tā ir gerbera arī. Tā ir gerbera. Jā. Tās tievīs, tievīs. Tie pakrējas, pakrējas, pakrējas. Šīs te? Jā, jā. Orhidejas, jā. Apstāsts, kas viņiem ir nepieciešams taisni. Bet mākslīgi gan radīt, tad taisnīgi, jā. Mākslīgi radīts apgaismojums, siltums, dienas garums, gaisa mitrums tiek mākslīgi radīts, un lai panāktu šo atsevišķo nelielu audu gabalu reģenerāciju par veseliem organismiem. Tas ir fantastiski, ne? Tad tas pilnīgi absolūti mākslīgos apstākļos, jā. Redzi, zīgi, tie augi tomēr ir dzīvi, un viņi ir jāsti. Šodien jau to tikai, ne tikai pie augiem, bet arī dzīvnieku un cilvēku audz, bet mākslīgi audzē un panāk reģenerāciju. Iesim blakus telpā. Binokulāro Deju kursi. Doktors Enesers man ir uzticējis savu materiālu. Un es tev visu pastāstīšu par to, kas tad ir acu dejas. Es pirms binokulāri. Ko tas nozīmē? Binokulārās dejas. Binokulārās, burtiski tulkojot no latīņu valodas, abām acīm. Tātad dejas abām acīm. Lai gan doktors Enesers ir izstrādājis stereogrāfiskos elementus, arī trešajai acī, par ko nedaudz vēlāk.
bet mēs pamatā pieturēsimies pie tautā izplatītā nosaukuma vienkārši atsudējas, atsudējas. Nedaudz no atsudēju vēsturi. Tieši fakti par atsudējām pagātnē mums pagaidām prūkst. Pirmkārt, tas ir tāpēc, ka zinātne šeit vēsturi, arheoloģija un paleontoloģija līdz šim ignorēja šādu faktu pastāvēšanas iespēju. Otrakārt, šādu faktu trūkumu nosaka arī pats atsudēju raksturs. Atsudēju rituāls, kas jau pats par sevi ir brīvs no atribūtikas, nav mums atstājis nekādus taustāms pierādījumus. Tas, kas lē mums pieņemt, ka atsudējas pagātnē, varēja pastāvēt kā neatkarīga disciplīna, ir daži aplinkas norādījumi, kas tomēr izrādās diezgan būtiski. Nu, piemēram, Indijas nacionālo deju izpildītāju, dejotāju un arī mūziķu stingri nosacītās acu kustības izpildījumu kontekstā. Kā zināms, Indijas nacionālā kultūra glabā ārkārtīgi senas tradīcijas. Arī hatha jogas gadu tūkstošos izstrādātajos vingrojumos īpaša vieta tiek ierādīta elpošanas un acu vingrinājumiem. Un vēl, ja atgriežamies pie jautājuma par rituālu atribūtību, ļoti interesanti šķiet doktora Enesera izteiktā hipotēze par to, ka maska, visizplatītākais rituāla atribūts, iespējams sākotnē ir kalpojusi kā sejas aizsegs, kas rituāla laikā slēpj sejas vaipst individuālās izpausmes. Rādīdam pasaulē vienīgi acu zīlīšu kustību atbilstoši rituāla prasībām. Tikai vēlāk šai idejai vulgarizējoties, maska kļūv par identifikācijas simbolu, caur ko šamans vai cilts burvis identificējās ar konkrētu garu pasaules tēlu. Kas tad ir atsudējis? Medicīna vai māksla? Doktors Enesers nemaz nešaubās, ka atsudējis varētu veiksmīgi izmantot medicīnā. Taču šeit pagaidām vēl ļoti daudz neskaidri jautājumu. Lūk viens piemērs. Bitei ir 5 acis. Divas saliktās, tā sauktās facetātas, galvas sānos, ar kurām bite spēj izšķirt gaismu un krāsu. Un vēl 3 redzes orgānu galvas augstaļā, kur funkcijas pagaidām vēl nav noskaidrotas. Varbūt tie ir paredzēti īpašām bišu atsudējām. Arī cilvēka acu sistēma, kā izrādās, nebūtu nav tik vienkārša. Doktors Enesers savā atsudēja teoretiskajā formulējumā ar vienu aizrādu uz mikro un makrokosmu tiešām savstarpējām sakarībām, kas būtībā ir atsudēju pamats. Atbilstoši doktora Enesera izstrādātajai acu topogrāfijas schēmai, kas sastādīt ņemot vērā ķīniešu pasaules divdalījumu principu. Kreisā acis ir vēsts.